Rītvakar Rīgas domā diriģenta Māra Sirmā vadībā būs reta iespēja dzirdēt vienu no monumentālākajiem rekviemiem. Franču romantiķa Hektora Berlioza 1837. Gadā komponēto 10 daļu lieldarbu tenoram, korim un lielam orķestrim, kuru pats autors bija iecerējis ap 400 mūziķu izvērstam sastāvam. Latvijas mūzikas vēsturē reti atskaņoto Berlioza rekviemu atklās 26. Starptautiskā garīgās mūzikas festivāls. Stāsta žurnāliste Ilze Strenga. Diriģentu Māra Sirmu un Valsts akadēmisko koru Latviju īpaši garīgās mūzikas festivālos iedvesmo iespēju klausītājiem atklāt Eiropā reti atskaņotus darbus. Un šoreiz izvēlēts Hektora Berlioza rekviems. Tas Latvijā nav skanējis daudzus gadu desmitus. Berlioz šo darbu ir rakstījis ļoti mērtiecīgi no tiem pirmajiem saviem iespaidiem, ka viņš ieradies Romā, Vatikānā, Pētera katedrālē, ka viņš ir bijis šajā milzīgajā katedrāles celtnē. Tas patiesībā viņu tik ļoti iedvesmojis, un viņš ir ļoti apzināti arī izvēlējies gan tempus, gan šo piemērotību ļoti plašai un ļoti lielai akustikai. Es pat teiktu rekviems ne kā sēru mesa, bet drīzāk kā tāds simfonisks notikums, kā tāds simfonisks piedzīvojums, kurā notiek šī individuālā cīņa un meklējums, kādā veidā tad viņš atrisina šīs attiecības ar Dievu. Berlioz bija aizgrābts ar domu savā mesā radīt monumentālu un episku teātri. 400 mūziķu. Lai grandiozā ceremonijā godinātu Franča 1830. Gada jūlija revolūcijas kritušo piemiņu. Komponists rakstīja, man smadzenes teju eksplodēja no ideju pārpilnības. Ļoti spilgti ir uztverami šie koru dalījumi – vīru koris un sieviešu koris. Līdz ar to dzirdētājiem ir jāsadala spēki, manuprāt, lai visas 10 daļas var fiziski izturēt, jo šīs garās līnijas prasa tiešām spēku un piepūli. Spēcīgu un grandiozu iespaidu rekvējuma atskaņojums atstāja arī šodien. Latvijā to izpildīs 200 mūziķu. Koris Latvija, Nacionālais simfoniskais orķestris, Pūtēja orķestris Rīga un Brita tenors Andrew Staples. Tā ir tā pārpasaulīgā, eņģeliskā paradīzes daļa, kur sadziedās šis tenors kopā ar Stīgu orķestri un šo sieviešu kori, kas ir tāda prasīva saistās tāda paradīzes mūzika. Ļoti skaista piemiņa tiem cilvēkiem, kas cīnās, gatavi zaudēt savu dzīvību, brīvības un neatkarības vārdā. Hektora Berlioza rekviems izskanēs 26. Augustā Rīgas domā, 26. Starptautiskā garīgās mūzikas festivāla ietvaros. Ilze Stranga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.